Mūsdienās cilvēkiem dzīvē internets, tehnoloģijas un visas šitās padarīšanas ieņem milzīgu vietu. Visi iet nenormālos, es nezinu, ātrumos uz priekšu. Es atceros kaut kādiem 2000. Gadu, kad bija viens telefons ar vienu mazu rindiņu kaut kādu, kur varēja uzspiest tikai numuru un izģēju, tu pat sākumu neredzēju un beigas. Ja? Tad, tagad tas ir jau, nu, wow, tādiem mamutu soļiem aizgājis uz priekšu. Pat mana mamma ir draugos, tētis lieto jau datoru, nopirka pat savu portatīvo, es nezinu, pieši kā viņam vajadzēja, bet labi. Un to tik redzi no rītiem sēž, ziņas lasa, tur pat presi vairs nepasūta neko tādu. Ja? Pat man arī ir patiesībā šitāds te vērķis jau iegādāts, nu, kur es pat nezinu, kas tur ir iekšā, es tik māku spaidīt, spēlītas atvērt, atbloķēt un nobloķēt. Jā, kas ir iOS, es pat nezinu, vai kā viņi tur sauc, kāds vīdzina, kaut kas iekšā gudrs. Jā, mans šodienas viesis saka, nu, brutāli smieties par to. Krišs Kupruks šovakar ciemos, jo mums ir Džeks saistīts ar tehnoloģijām, tehnoloģiju blogeris jaunākais Latvijā, ja? Kā mēs noskaidrojām. Kaut kā tā laikam skaitās, kaut kā jā. Tā, jā. Un nu, vienkārši droši vien, kad puika, kurš arī zina par internetu, par drošu internetu, visu kaut ko, un par tehnoloģijām, kur es esmu tāds pilnīgs, kā es pats viņos lāpsta. Nu, jā, es varu. Gan jau nav tik traki. Nu, jā, varbūt arī, ka nē. Varbūt, ka arī nē. Jā, čau, Krišs. Čau, čau. Laģis jautājums, kā tu vispār, nu, tapi par jaunāko tehnoloģiju blogeri senāk Latvijā, vispār par jaunāko blogeri? Un kas ir blogs tiem, kas nezinu, pastāstu? Nu, es teicu, skatīts, viņš zinu, kas ir blogs, kas tas tā? Tātad, sāksim ar definīciju. Blogs tā ir interneta dienas grāmata, tas tā latviski oficiāli, ja vieta, kur izgāst savas domas, rakstītā veidā, digitālā vidē. Kā es kļuvu par jaunāko tehnoloģiju blogeri, lai gan es jau kādu laiku neko vairs nerakstu, jo ir citas aktivitātes. Tas izdrošiņi sākās ar podkastiem. Kas ir podkasts? Vēl viens vārds, jā, kas būtu cilvēkiem jāiemācās. Tagad latviski ir kaut kāds jauns termins tam, bet es to neatceros, jo tas bija pietiekami morgains. Bet vispār podkasts tas ir ierakstīts audio raidījums, kur cilvēks var lejuplādēt un klausīties sev vienārtā laikā. Savā ziņā. Tāds kā radio raidījums. Tā kā radio raidījums, ko tu ieraksti istabā un... Jā, es ierakstu istabā runājot ar sienu. Tā tas arī viss sākās, es runājos ar sienu. Vienkārši runājos. Mamma sauca ārstu tik pa laikam, saka, dēlam kaut kas no kārtībā, viņš ar sienu runājās. Nu... Viņš saka, nē, mamma, es savu podcastu rakstu izkārtību. Nu, apmēram, jā. Tad ar laiku, mēs visi zinām tāds Artūrs Mednis digitālajā vidē, ļoti, ļoti zināms čalis. Viņš man deva padomu, ka vajag kaut kādu jēgu, par ko runāt. Nevis vienkārši runāties, jo savā suvā runāties, protams, ir forši, bet ja tev ir kaut kāds temats, tas ir vēl foršāk. Un, nu jā, un tad es izdomāju, ka tas temats varētu būt tehnoloģijas, kas tajā laikā diezgan bija labs lēmums, jo tad sāka Latvijā intensīvāk iet Twitteris, sociālie tīkli, parādīties kaut kādi pirmie gadžeti, jeb sīkrīki, kā mēs latviski saucam. Nu jā, tad es sāku uzdot tiem podkāstiem tēmu. Tad Artūrs Mednis ietvītoja, ka man ir forši podkāsti. Un, jā, tad un Artūra jau daudz klausās. Nu jā, un tad cilvēks sāk lasīt, un statistika pamazām kāp augšā, pamazām sāk iepazīt kaut kādas sadarbības partneres, un tāds pamazām izauga. No kā tu pats, tu tagad mazs puika izdomā, ka tu tagad runāsi par tehnoloģijām, jā? Pirms tam, es nezinu, tur došiņi tad jau arī tā sakoja cītīgi līdzi, kas notiek, kā tas viss attīstās, kas un kā. Nu, nevarēju jā, tā, ka izdomāju un tagad sākšu. Vienmēr es esmu bijis tās, kuram patīk kaut ko zināt. Jo teicis ir tās, kuram patīk kaut ko zināt, un, protams, ka es mācos no vecākiem. Un... Jā, man vienmēr ir paticis pie datora darīt kaut ko liederīgu, es nekad neesmu bijis no gameriem. Tas jā, kaut kā diezgan dabīgi. Pie tam, ja teicis ir saistīts ar IT jomu, tas arī kaut kā bišķīt nu, tas iespaido. Tas jau, ka ģimenei jau bija ielikts. Jā. Jā. Un tad sākās tehnoloģija. O, tu, tieksim, atceries savu pirmo, nezinu, blogu podcastu, par ko tas bija? Es nevaru teikt, ka tas bija pirmais, bet viens no pirmajiem pilnīgi noteikti bija par kaut kādu jaunu Nokia modeli. Ar kuru varēja alu taisīt mierīgi vaļā, jā, vai pudeles? Kaut kas no tās sērijas. No ķieģeļa sērijas. Jā. Un pēc tam jau bija pirmais ķieģeļs ar touchscreen. Aha. Tas, jā, tad arī tas viss tā vairāk sākās. Jā, jo būtībā sākumā es lasīju kaut kādas tehnoloģiju press release un tādā garā. Lasīju, sekoju līdzi, visu mācījies, viss kas un kā. Nu, jauki, jauki. Vispār vari saskaitīt, cik, teiksim, tu esi, es nezinu, apskatījis kaut kādas tos pašus gadžetus vai tehnoloģijas kaut ko tādu. Nu,
daudz, noteikti daudz. Un, ne, un protams, es pat par visiem neesmu uzrakstījis, jo ar vecumu nāk slinkums. Nu, man liekas, tavā gadījumā par vecumu runā tik krietni pāragru. Nu, bet, ja salīdzinu 13 gadu, 18 gadu, tas jau arī tāds posms bišķiet. Nu, labi, es esmu jauns, bet ar jaunību arī nāk slinkums no bērnības jaunībā. Bet tu var iedomāties, cik es esmu slinks patiesībā. Manos te gados. Brīnos, kā tu vēl sēdi. Jā, es arī tagad sāku pats brīnīties. Nu jā, es nezinu. Varētu būt pie 100, varētu būt vairāk, varbūt mazāk. Mm-hmm. Jo raksti man ir pie 100 publicēti. Ne visi ir apskati, tad jā. Jo agrāk bija tāds aktīvāks laiks, tad tagad tā mazāk. Bet jā, diezgan daudz, diezgan mm-hmm. daudz. Izgājušas gan lieliskas ierītes cauri, gan netik lieliskas. Kas pašam ir tāds, kas, ko tu teiksim ieteikti, jebkuram saka, jā, šitā ir manta. To vajag katram tādu īpašumā. Telefons, no kura var piezvanīt. Tas jau ir jau krute, jo. Tas jau ir daudz, jo. Es nevaru ieteikt kādu konkrētu ierīci, jo katram cilvēkam ir savas vajadzības. Mm-hmm. Bet, nu jā. Tas, kas katram ir sirdī tuvāks. Jo kādam pietiek uzrakstīt īziņu un piezvanīt. Mm-hmm. Kādam vajag, lai var ietvītot, iečekoties tādā garā. Starp citu, jā, tas pats Twitters. Un, teiksim, es kādreiz atceros, es pieredzējos Twitterī. Jā, sekojiet man Twitterī, jūs gribat, jā. Man arī. Jā, arī Krišam var sekot Twitterī. Jā, nu labi, Kriš droši vien tur kaut ko iedzīgāk ierakst nekā es. To pareizi daru. Tu pats, teiksim, esi pasakojis līdz tas Twitters, nu kā viņš ir attīstījies, vai tur ir kaut kas būtiski mainījies, vai tas pats Facebooks, ja, nu, tas, nu kā tas viss ir mainījies, vai teiksim, ja mēs atmestos tagad 10 gadus atpakaļ, ja, kad tas viss varbūt sākās, viss domā, jā, es šis tas te pa sviesti ir vispār, nu es. Pilnīgi noteikti, protams, ir attīstījušies, pašas platformas ir attīstījušās, kaut vai viss pamanāmākais veids dizainiski. Mm-hmm. Kāds bija Twitters 2009. Gadā un kāds viņš ir šodien? Protams, ar laiku arī savā ziņā varētu teikt, ir komercializējies tas viss pasākums, jo sākumā Twitters bija vieta, kur vienkārši kaut ko iečivināt. Mm-hmm. Tad tagad jau ir reklāmas, ir kaut kādi sponsorētie tvīti un jūzeri, un mēs redzam, Twitters tev saka, tu seko tam un tam, tev varētu patikt arī šitais. Un apakšā maz piebildi, ka viņi mums par to ir samaksājuši. Nā, redz kā, es neesmu to piebildi ievērējis. Kad tas ir sponsorēts, apmēram tā. Tas, kas noteikti ir mainījies, ir arī cilvēku paradumi. Kā viņi tur uzvedās. Mm-hmm. Jo agrāk bija, jā, es jau uz to liku, tagad es apēdu bulciņu, tur cilvēki. Un īstenībā tas diemžēl nekur nav pazudis. Ja? Jā. Es laikam tam vairs nepievēršu uzmanību. Tu varbūt vienkārši tev veicis, ka tu neseko tādiem cilvēkiem. Kuram sekot, es gribu pasmieties. Sākumā, es teiktu, nu, es varu pēc savas pieredzes teikt, sākumā bija tāds eksperimentēšanas posms, kad tu rakstīji viss, kas nāk prātā un skatījies, kā cilvēki uz to reaģē. Mm-hmm. Tad, kad es sāku kaut ko lielāks, es sāku pētīt, kāds saturs vairāk cilvēks interesē, uz ko, piemēram, vairāk sekotāji parādās, uz ko mazāk, par ko tur cilvēks saka, ārpēc esi tāds stūbens un priekš, kam to vajag un tā tālāk. Tad, protams, nāk klāt jau tā interneta drošības puse, mm-hmm. cik daudz mēs gribam, lai kāds par mums vispār uzzina. Jo internets tas ir būtībā kā iet uz ielas un viss, ko mēs ierakstam Twitterī vai kā, tas ir... Mums tas pieres rakstīts būtu. Tieši tā, bet tagad arī ir, teiksim, tajā pašā telefonā, kad tu ieietai Twitterī, viņš uzreiz izmanto to tavu lokāciju, ja viņš tur grib zināt, kur tu atrodies, vai tas pats Facebook Messengers tur vispār vienu, bet tagad nesen bija vesels jau tā kā jau ažiotāši pacēlās, ka izrādās, ka Messengers tur vispār bez mazvai zina par tevi visu, ja nu, ka tur tā un tā. Cik tas ir droši, nu, teiksim, nu, tad Twitters tur beigās visi tev var bez maz sekot, kur tu atrodies, kur un kā mājās tu neesi, ejam pie tevīm. Tas ir tik droši, cik mēs paši atļaujam būt drošiem, jo ir visas iespējas izslēgt visas lokācijas datus, sašķirot, kas ko redz, kas ko mm-hmm. neredz, bet tā viena lieta ir, ka bieži vien cilvēki nezin, ka to var darīt, otra lieta, ka viņi dažreiz ir slinki vai neredz tam vajadzību. Jo, piemēram, es diezgan apzināti izslēdzu tvītiem lokāciju, lai nav tā, ka es kaut ko ietvītu un viss redz, kur tas ir. It kā, protams, tas nekādu tiešu ļaunumu uzreiz nevar nodarīt, bet ja kādam sagribētos man izspiegot, mm-hmm. šajā laikmetā, tad tas būtu diezgan reāli. Un, ja mēs runājam par lokācijām, tad tas pats Foursquare, nu tagad jau Swarms. Es nezinu, viņš pat ir mainījies, ja? Nu jā, Foursquare sadalījās. Foursquare palika kā aplikācija, kur tu redzi vietas, kuras tev iesaka. Mm-hmm. Nu, pēc draugu ieteikumiem, ka tur ir foršas pusdienas, tur ir foršas vakariņas, tur ir labākās ballīšu vietas, tur ir labākais kino pilsētā mm-hmm. un tādā garā. Un Swarms palika tieši, lai tu
varētu parādīt draugiem, es tagad esmu te, tu varētu arī uztaisīt pasākumu. Es plānoju rītdien iet uz turieni, vai tu gribi pievienoties, viņi var teikt yes, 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 vai nē, paldies. Un, nu jā, bet tā tāda atkāpe. Un, nu jā, līdz ar to sanāk, cik mēs gribam, un tas ir droši, tāds arī paliek. Nu jā, loģiski. Un tad vēl ar citu, tam pašam Apple'am pārmeta, vai Apple's tur paziņoja oficiāli, ka viņām mēs ar Amerikas valdību sadarbojamies. Kad bez maz vai, ka visi, kam ir telefons ar ābolīti, ja? Arī tev laikam. Ja, kad tur bez maz tagad, es jau tur gandrīz vai Amerikas valdība var zināt visu par teju, ko viņi grib. Bija tāds. Tu tagad... domā to skandālu, kad, ne skandālu, to gadījumu, kad Siri viens džeks bija paprasījis, kur noslēpt līķi, un tas tika izmantots. To es pat nezinu, ka šis tāds gadījums. Un tas tika izmantots īstā policijas keisā. Nu, pilnīgi iespējams. Protams, tur nebija nekas krimināls par laivu noticis, bet... Džeks pajokoja. Jā, ir bijuši visādi gadījumi, bet jā, ir viedoklis, es neesmu tajā tik ļoti iedzinājies, ka Apple savāc visus datus, ko tu prasi, ko tu dari. Mm-hmm. Piemēram, tas pats Google arī kolekcionē visus tavus atrašanās vietas datus, ja tev ir Android tālrunis, kas izskatās, ka tev ir. Es nezinu, tas ir Android tālrunis. Sony tas ir Android tālrunis, jā. Tas ir labi vai slikti? Google par tevi visu zina, tas nozīmē, bet jā, ir pat lapa Google, kur tu ielogojoties ar savu Gmail kontu, mm-hmm. redzi visu savu atrašanās vietas vēsturi. Tad, ja tu to redzi, tas nozīmē, ka arī Google to redz. Tad jālogojas viņi to var izmantot, piemēram, reklāmdevējiem. Ka reklāmdevējs var teikt, ka tad, kad cilvēks atrodas tajā vietā, viņam telefonā parādās tā reklāma. Piemēram, tu pietuvojies ēstuvē X, un tad, kad es, piemēram, 100 metru radistā, tev parādās gribi ēst, rekuri forši vietu, paskaties, ā, tas te pat ir, un tu aizies. Aizies paēdīšu, jā. Ā, redzējies, ka... Tas ir tāds nākotnes ieskaits, kā tas varētu izvērsties. Bet tad, nu, tad kad, teiksim, nu, labi, 10 gadu atpakaļ, 5 gadu atpakaļ nekas tāds vēl nebija? Vai tas ir tagad tik tā pēkšņi attīstījies, kad visas sāk... Tas attīstās ar katru sekundi, kamēr mēs sēžam un runājam Google, Facebook, Twitter, viss kaļ jaunas plānas, jo visu... es biju vienā internetu drošības konferencē, un tur bija labs viens runātājs, un viņš teica, tas, ko mēs lietojam bez maksas, tas pilnīgi noteikti nav bez maksas. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka mēs samaksājam paši ar sevi, ar savu informāciju, jo mēs lietojam Facebook bez maksas, bet Facebooks ievāc informāciju, un tā dara visi sociālie tīkli. Un savukārt viņu galvenās intereses ir to izmantot, nu, būtībā reklāmu. Pārdot bez maz vai tālāk, jo jā. Tikai viņi, nu, nu viņi ne brutāli uzzina to informāciju, vienkārši viņas piespēlē. Viņi vajag. To informāciju izmanto. Sava labuma gūšanai. Mm-hmm. Tas ir citu pacēlis kaut kāds jautājums, kad Facebook būšot pa maksu tagad visu, vai tas bija vienkārši tāds? Tas bija pārāk agres pirmā prigļa joks. Ja? Tā neko jociņš. Krišu Kuprukš šovakar ciemos, piemēram, runājam par internetu padarīšanām, par jaunām tehnoloģijām, par telefoniem, nu, un vispār par to, kā mūs ir godīgi čakarē lielie internetu portāli un sociālie tīkli visādi, ne? Facebooks, Twitters, draugiem varbūt bišķi maigāk uzvedās, bet arī gan jau, ka to pašu dara. Man ir vienmēr bijis jautājums, nu, teiksim, labi, telefonu droši vien tas ir pamatā, kas attīstās nenormāli, tur, teiksim, katru gadu viņi izlaiž jaunu modeli. Man te tagad nāk iPhone 6, iPhone 5, kad iznāca? Pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā? 5 vai 5S? Reāli viņi nāk reizes gadā. Tas ir kā, viņi tiešām atrod kaut ko tik jaunu, kad ir jātaisa jauns, vai viņi jau visu zina bez maz vai kāds būs iPhone 7, vienkārši to pēc tam, jo, nu, piķis jau jāpelna, kā saka. Nauda ir jāpelna, jā. Teiksim tā, ja mēs runājam vispār par mobilo, tirgu kopumā neņemot konkrētu kompāniju, tad, protams, ka tagad tas kurs, kā var redzēt, ir jaudīgāks, lielāks, ātrāks, krutāks, dārgāks. Mhm. Plānāks, ūdens izturīgs un tā tālāk. Ja mēs ņemam iPhone'us, tad tagad tas izskatās vienkārši ieņemts ļoti labs, stabils tehnoloģiju attīstības kurss, kā tādam lielam kuģim pa okeānu. Mm-hmm. Jo mēs jau redzam internetā katru reizi, kad iznāk iPhone'us, ir jociņš, hā, tam Android telefonam, tas bija pirms 2 gadiem. Bet Apple to vienmēr kaut kā noslīpē un pasniedz, teiksim tā, garšīgāk. Mm. Un cilvēki vienalga pirks aizvien vairāk un vairāk iPhone'us. Tagad jaunajam iPhone'am 19. septembrī sāka pārdot. Un pirmajā nedēļas nogalē
10 miljonu eksemplāru. Jā, esot drūmākais rekords. Tas ir lielākais rekords, jā. Un tas ir tāds stabils attīstība kurs, protams, nāk kaut kādas jaunas features, piemēram, tas bija tagad 5S bija pirmais telefons ar diezgan noslīpētu pirkstu nospiedumu lasītāju. Mm. Tagad tas aiziet uzreiz Amerikas valdībai, ja. Jā, un nu jā, apmēram tā. Lai gan man liekas, ka tā īsti nedrīkst darīt, bet nu jā, pieņemsim. Par to ir pat karikatūras internetā. Nu jā, tādā garā apmēram. Nu jā, diezgan, nu jā, bet tas tā attīstība jau ir tāda drūmākā. Kas ir tev priekš tevis paša, piemēram, ir kaut kas tāds, ko tu saņemot, teiksim, to aparātu, ja? Kad tev iedod varbūt notestēt, tev vēl kaut ko, tu saki, jā, nu šī daļa ir kaut kas. Nu, es saprotu, kameras ir gājušas uz priekšu. Kameras ir gājušas uz priekšu, brutāli. Ja man šitajā draņķī cik 20 pikseļu iekšā, jo ja ir iepačkāta, tad... Mēs jau zinām, vai nekā pikseļu, tas jau tikai bildes izmērts, bet tā, labi, ne par to. Bet bildē smuki arī. Bet bildē smuki arī. Pat tas labi vispār ir labas kameras, par to, tas, par to es nestrīdos. Bet, nu jā. Nu jā, kas pašam liekas tāds baigākais? Pirmām kārtām es paņemu telefonu rokās. Kādas ir sajūtas? Un pēc tam jau es izvienu no tā, kādas ir features, kā, cik ātri reaģē, cik man ir patīkami sarast ar to telefonu kopā. Jo parasti testa laiks ir nedēļa līdz divas. Tad tev ņem apakaļ, es gribu atdot, jau pietiek, jau, cik var. Apmēram. Un tad tas rādītājs ir, vai gribas atdot, vai negribas. jo man ir svarīgi, lai ir labs user experience, tas ir lietotāja pieredze. Lai tu esi apmierinās lietojot to telefonu. Lai tev nav galvas sāpes akal, šitais te nestrādā, vēl kaut kas nav. Lai tu var bez problēmām piezvanīt, izdarīt visu, ko tev vajag. Protams, ja tas... jo tas strādā ātrāk, jo raitāk, jo smukāk, jo foršāk tas ir. Mm. Bet, nu jā, katrs uz to skatās savādāk. Jau, ja paskatāmies tehnoloģiju blogus, es un daži tad raksta vairāk no lietotāja pieredzes puses. Un citu vairāk kapā tehnoloģijas tos specifikācijas, tāds un tāds procesors, tik un tik atmiņu, tik mači. Man vispār Čoms vienais teica, viņš saka, tam tas Jelly Beans, es domāju, kas tā spēle kaut kādu, vai kas tur izrādās, tas ir kaut kāda operatāja sistēma, es taču nezinu. Un tas viss liekas tā forši. Ir limits tam visam, kad būs beigās, nu jā, viss vairs nav ko uzlabot, kad ir mazāku vairs nedabūsi, plānāku vairs nedabūsi, ātrāks vairs, nu, maksimums jau ir sasniegts. Ne, es domāju, ne. Tuvākie 10-20 gadi, es domāju, mierīgi vēl uz priekšu. Jo IT nozara ir tā, kas attīstās arī katru sekundu būtībā. Un arī mēs dzirdām visvairāk darbiniekus un students vai IT nozarē, un tur visu laiku iet uz priekšu. Tagad izskatās, ka tā attīstība ir vairāk tieši specifikācijās, bet es domāju, drīz mēs varētu atkal kaut kādus dizainiskus izpildījumus. Redzēt jau, jā. Tā būs tā kā Samsungs, kas tur, kurš tur sūdzēja tiesā, kuru par to, kad esot nošpikojis tur dizainu un to visu, kad, jā, viņam šaibām... Samsung un Apple. Tur vispār tas cīniņš bija interesants īstenībā. Jā. Tagad ir galvenā tendence ieliekt ir displeju. Pamazām aiziet topā. Tas ir kā? Viņš tas salocīts būs? Jā, tāds ieliekts bišķīt. Un ko tas dos? Bet ar to tad nevarēs pļauku uzšaut tā forša. Šito pļauku baigi labi pļak. Pēdējais, ko Samsungs izdarīja, uztaisīja telefonu ar nošķeltu maliņu, kur tā nošķeltā maliņa arī ir ekrāns. Oho. Kur tu redzīji, piemēram, e-pastu, sīziņas. Piemēram, tev pietiek sapulcē paskatīties tikai uz to maliņu, lai tu redzētu, kas ir noticis vai tur mahāties. Tas ir, lai sapulcē var tagad čekot tā, ka neviens neko neredz. Labi, pa tehnoloģijām skaidrs, ka tur limita nav droši vien nekāda, un mēs vēl gan jau, ka vēl nākamgadī, aiznākamgadī jaunus telefonus, dators, visādus apgrēdzījumus, brīnums vēl redzēsim, un tad gan jau, ka paiedz vēl kaut kādu 10 gadu, 15, un mēs jau domāsim, ka šitais ir kaut kas tik drausmīgi novecojis un ārpēc kārtā vispār varēja. Ja tas ir klucis ķieģels, jā. Jā, varēja pasarīt. Būs kādreiz tāds, ka tāds mazs stikliņš tikai faktiski, un pļak. Jā, es domāju, ka jā. Atkarīgs, cik ātri viņi saspiedīs visu. Procesu. Es domāju, lielākā problēma būs baterija, jo baterija ir jābūt arī fiziski ietilpīgai. Nu, tieši tā. Tad, kad to atrisinās, tad jau limitu vairs nebūs. Bet tas ir normāli, ka es, teiksim, savu telefonu katru dienu lādēju? Šajā laikmatā jā, jo tas ir ļoti resursu prasīgs aparāts. Tagad ražotāji arī uz to cenšās. Tagad, piemēram, Sony sāk promotēt to, ka Ot mūsu vietā runas divas dienas mierīgi bez uzlādes ar stabilu lietošanu izvilks.
Tas ir tas, par ko tagad arī kaujās. Tas ir tas, uz ko faktiski vēl varētu strādāt, diezgan nopietni. Baterija, jā. Jā. Jo, kā mēs zinām, viens no galvenajiem iebildumiem, kāpēc nepāriet cilvēks uz smartfonu, man šitais tur nedēļa. Nu, tieši tas kā, man tur vienu bija, dienu. Kādreiz bija viens maz klucītis palicis, tas zina, ka vēl trīs dienas varēja zvanīt. Tieši tā. Nē, nu jā, bet kādreiz jau nebija arī krāsēni ekrāniņi, nebija spēlīs, ko spēlēt internetā, nevajadzēja sēdēt. Tas viss neprasīja resursus. Tieši tā, tas, tā kā, tas droši vien tikai pilnīgi un loģiski, bez tā nekur neiztikt. Viena lieta, par ko es satraucu, es arī sākumā pieminēju, ka man fātrītis, kad tagad sēž pie datora, vairs presi nepasūta. Mhm. Avīzes nenomirs un kaut kāda tāda televīzija dēļ interneta. Faktiski jau daudz cilvēku satiecas, kā nē, es televizoru nesos, man nemaz nav televizoru, es visu datorā, internetā kaut ko jau. Šis ir diezgan populārs jautājums. Telekomam kādu laiku pat bija kampaņa, es televizoru neskatos ar uzsvaru uz vārdu televizors, jo es uzskatu televīziju un radio nekur nepazudīs. Mainīsies veids, kā mēs to informāciju saņemam. Būtībā mēs to visu saņemsim ar mobilajām ierīcēm un datoriem. Televīzija būs, mēs skatīsimies kompī, rādžiņš būs, mēs klausīsimies ar aplikāciju. Avīzes, es domāju, tās gan vēl kādu laiku turēsies. Ja tomēr, piemēram, īpaši Latvijā, tomēr diezgan liels skaits veco ļaužu, kam nav tie smartfoni, un viņi tomēr lielāko daļu informācijas uzņem caur kurien? Caur avīzēm un caur ziņu rādījumu kādu. Tieši tā. Līdz ar to, es domāju, tik drīz vēl nē, bet pirmie droši vien varētu būt radio un televīzija, kas pāriet diezgan pilnībā digitāli. Nu jā, un beigās skanēs skarbi, bet avīze un žurnāli nomirs līdz ar vaciju. Ko? Nu, paaudzes mainīsies. Nu jā, teiksim tā kā tu zolīdi, paaudzes mainīsies, jā, un arī pieprasījums mainīsies, jo tagad es paskatīju tev visu, ko redzu, tas ir no veikaliem, ko var nopirkt ar visvairāk un vārtāk. Akcija tam un šim. Tieši tā. Lai gan man arī dažreiz patīk žurnāls taustāmi. Nu, žurčiks tas ir kaut kas savādāk, bet tāda avīze, teiksim, tā kā tur diena vai kaut kas tāds, ka tu tagad faktiski arī pat viņu vari internetā lasīt, ja prieš kam tev... Jā, bet izlasam pēc tam ir iekuramais. Nu, tas gan, ja jākurina, paši ļoti vienam. Jā, man starp citu ir ļoti labi. Man tagad, es pateikšu, man ļoti patīk tagad, kad nāk, pirms vēlēšanām nāk tas... partiju tās reklāmas uz tām avīzēm. Ar foršiem portretiem. Tas tā, jo redzi, es remontēju veļas mašīnas, man bieži vien, tā, ka es viņas pārbaudu, jāskatās, vai viņas netek kaut kur apakšā, nu vai ūdens netek garām kaut kur. Un tad tās avīzes, viņas baigi foršās, redzi, viņas tad lēta papīri drukātas viss, tad viņi paliec apakšā, un ja kaut kur, pat viena pilīte, es uzreiz redzu, ka tur tek garām kaut kur kaut kas, un tad tās partiju reklāmas baigi forši pabāst apakšā zem veļas mašīnas, tad var redzēt, kur viņi tek garām, tā kā droši man varat mest. Praktiskais latvietis. Jā, protams, un tad es arī, tad, kad jau vairs nevajag, tad es iekuram viņš izžūs tā vīzīti, viņa tāda nesmuka saņurcīta. Mierīgi. Vispār ideāls variants, jā. Labi, par tām tehnoloģijām tas tā. Par to blogu. Tu saki, es baigi sen neesi neko ierakstījis jau blogā. Tev nepras cilvēki jau, Griši, nu, come on, kaut ko. Šodien tad papras. Par ko pašā jums vairāk patīk rakstīt? Par ko, tieši par tehnoloģijām? Vai, teiksim, apskatus vai kaut kādus, nezinu? Man ir tādas 2,5 mīļas tēmas. Tehnoloģijas, no jebkura rakursa. Sāpes, tas ir jebkas, kas uzciet man bišķīt asins. Un tāda pustēma man ir kino. To es mēģināju rakstīt, bet es tā. Jaunības slinkums. tad films tieši jāstāst. Kas esi kino blogers, man films jāskatās. Es sēžu, vien films skatās. Jā. Nav nekāds vajadzis. Iet uz kino. Skatās filmus. YouTube ir daži video atraudami ar tevi, kur tu uzstājies, es nezinu, cik tev tur gadi ir. Tad, kad... 13? Jā. 13 gados jau uzstāties publikas priekšā. Kā tas bija? Es nezinu, es nevarētu droši. Es vēl 13 gados vēl domāju, kā dabūt kociņu, lai kaut kur paspēlētos uz ielas. Tu jau ar mikrofonu rokās jau. Es laikam kaut kā nekad īpaši neesmu uz mocas kritis, tāpēc... Nebija baigi grūti. Protams, bija bišķīt uztraukums. Bet man tā vienmēr ir publisko uzstāšanos. Uztraukums ir līdz pirmajai zilbē. Tad, kad pirmo zilbi pasaka, tad jau viss tiek aizmirsts. Tad, nē, man nav problēma ar runāšanu īpaši. Dažreiz pat pasaka to, ko nevajag. Dažreiz tam pārāk bieži. Un tad jā, šito nedrīkstēja runāt, nedrīkstēja teikt. Vai ka tā labāk nevajadzēja. Kā tev skolas biedri, teiksim, tevi uztver, ka tu jaunākais blogers Latvijā, tur tagad gudras lietas, tur jau stāsti un tehnoloģijas dabū apčamdīt pats un teiksim, izvērtēt viņas un visas lietas, kamēr, nu, teikšu, kā ir, kamēr klases biedri vēl neko.
Nu, diezgan neitrāli, es teiktu. Es saucos, ka šitais kaut kāds, es nezinu, tas tikai sēž pie tā datora, raksta kaut ko, izēj ārā. Nē, tā īsti nav bijis. Čet, protams, kaut ko dzird, ka pavīps nav, bet... Nē, es neteiktu, nav bijis īpaši tāds. Mm-hmm. Parasti jau no skolotāja puses ir, jēj, krištā un šitā. Tas gan vairāk bija pamatskolā, tagad vidusskolā jau. Jau daudz mierīgāk. Jā. Pagaidi, tu tagad mācies vidusskolā vēl? Tehnikumā. Tehnikumā. Tad, nu, tā kā 12. Klase jau pabeigt, ja laikam tu sanāk? Nē, tagad ir 12. Tieši 12. Jā. Tieši, un faktiski, nu, faktiski vidusskolnieks. Finiš. Un tu jau strādā darbu, taču ar kaut kādu? Darbojos 5LV, jā. Nu, rādio tas ir. Rādio tas pats, kāda, jā. Kāda ir tur tev pienākuma, ko tu šeptē? Lai kāds vidusskolnieks man pēc tam, zin kā, nesaka, jā, varētu jau strādāt darbu, bet nevar jau visu apvienot, zin kā, var. Ko es tur daru? Es tur daru grafiskās lietas, tas, ko vizuāli redz. Tas, kas nav video, tas ir bannerīši, mm-hmm. kaut kādas drukas lietiņas. Aizkadrā palīdz arī šo to ar mūsu sockontiem. Tur gan mums ir vairāk cilvēki, bet man arī šādi tādi pienākumi. Un tagad reizi nedēļā arī eju ēterā un stāstu par sīkrīkiem jeb gadžetiem. Tas tāds katru otrdienu mums ir pusstundas raidījums. Mēs mm-hmm. kopā ar vēl vienu čali Kristu. Reāli, jaunākais blogers Latvijā, kur nu, blogs bišķiņ atstāts novārtā, ja laikam laika trūkuma dēļ. Tieši tā. Tehnikumā mācies, strādā radio, nu, arī tie pienākumi, kā izrādās, un visu var apvienot. Kāds sapnis lielais, teiksim, sapņu darbs būtu, vai ko gribētu darīt tāds, ka jā, šitais ir tas, kas būtu sirdīvis to? Es gribu mierīgu dzīvi. Es negribu baigo stresu no karjeras īstenībā. Es gribētu būt apmierinās ar sevi un laimīgs. Man nav īsti tādi baigie karjeras plāni. Man patiktu strādāt kādā Latvijā vienkārši kādā interaktīvo risinājuma aģentūrā. Mm. Darīt savu darbu, darīt viņu labi, jo tas būtu tas, kas man sanāk un tas, kas man patīk. Un, jā. Nav tādas pagaidām lielas ambīcijas. Lai gan varētu šķist, ka es ļoti daudz daru un baigi ārdos un tagad baigi močīšu, bet man tā mierīgi patīk, jo arī kā es varu to visu apvienot, es arī tomēr diezgan daudz ir atpūšoties. Vai ne? Nu, bet tu taču saproti pats, tu esi visu iesācis, tev mierīgi nekas vairs nebūs. Tu esi iesācis močīt. Jā, tu... tāpēc šeit ir jāmāk arī no kaut kā teikties. Nu, jāmāk atteikt. Jāmāk teikt ne arī. Gan. Labi, Kriš, novēlēsim tev ierakstīt blogā vēl kaut ko. Ja? Lai nav tā, ka citi pēc tam saka, nu, viņš tur tagad sen neko nav rakstījis, gan jau kaut ko nedara. Tagad pateiks, ka uz vecumu slinkāks palicis, zin, nostīsies, domāju. Lai veicās tev darbiem, pabeidz skolu. Kad tu pabeigsi skolu, kas tu būsi? Multimedija dizaina speciālists. Es zinu, cik sarežģīts nosaukums, es pat droši vien. Svalki skan. Nu, skan tā kā pa īstam, jā, tas gan neko nesaku. Kriš Kupra šokar ciemos bija pie mums jaunākais tehnoloģija blogers Latvijā līdz šim vēl joprojām, jā? Jā, kaut kā tā laikam. Neviens vēl nav jaunāks, tā kā cīkēs asparojoties. Vakanci brīvi. Jā, vakanci brīvi var iegūt titulu jaunākais blogers Latvijā. Iedošu medaļu. Tā. Savējo uzreiz atdos. Jā, labi, apsveicu. Radio 5 darbonis, aktīvs džeks, tehnoloģiju apskatnieks. Zin, ja kāds prasīs, domājat, kādu telefonu pirkt, tad tu var Krišam, nu, e-pastā aizsūtīt. Saka, Kriš, man ir šitāds un šitāds jautājums, kuru ņemt. Neņem nevienu, saka, ne, veco Nokia. Tos nav žēl sadauzīt un arī iemest kādam bandītam. Ja kas. Ja. Labi, Kriš Kupruk šokar ciemos bija parunājām par tehnoloģijām, par arī bišķi par internetu drošību un nu jā, kā tās lielās kompānijas mūs izmanto, diemžēl. Diemžēl. Atā. Atā.